Vārdos neizsakām kopības sajūta, kas vieno tūkstošus un milzīgs emocionāls pacēlums. Tāda ir dziesmu un deju svētki pašu dalībnieku acīm. Šodien panorāmā stāstīsim par cilvēkiem, kuri dzied, dejo un spēlē un veido dziesmu un deju svētkus par to spēcīgo un apbrīnojamo mūsu kultūras tradīciju, par kādu tie kļuvuši. Šovakar stāsts par smelteļu ģimeni, kas dzied un dejo jau daudzās paudzēs. Viņu senči pirmo reizi piedalījušies trešajos vispārējos dziesmu svētkos pirms 130 gadiem. Plašāk Andas Bošas sižetā. Varētu uzskatīt simboliski, ka šī ir pirmā bilde vai mana iesvētīšana dziedāšanā. Šeit man ir gadiņš un mamma pirms kāda koncerta, reku mani paņēmusi līdzi. Ilze Smeltere dzied kopš bērnības. Tāda pat dziedātāja ir viņas mamma un bija viņas vecā mamma. Ģimenē ir dzīva leģenda par to, ka 1888. Gada dziesmasvētkos satikušies Ilzes vecvecāki Līze un Jānis. Viņi abi divi dziedāja vienā dziedāšanas biedrībā. Tiesa gan dažādos koros, bet vienā dziedāšanas biedrībā. Līdz ar to mēs domājam, ka visticamāk, ka viņi iepazinās jau tā kā iepriekš. Bet nu jā, ģimenes leģenda vēsta, ka viņi ir iepazinušies trešajos dziesmu svētkos, un mēs arī atradām dokumentos apliecinājumu, ka viņi patiešām abi divi ir piedalījušies šajos trešajos dziesmu svētkos. Bērnībā viņi gan gājusi līdzi mammai un vecmammai uz kora mēģinājumiem, gan pabijusi dziesmu svētku koncertos. Īpaši spilgti viņi atceras 1985. Gada dziesmu svētkus, kur leģendārajam diriģentam Haraldam Mednim bija aizliegts diriģēt. Tas tik spilgti tu atceros visas tās emocijas. Es atceros, kā es stāvu un kā no vīriem no augšas nāk tas sauciens Medni, gaismas pili. Tas tā kā visas skudriņas skrien pār muguru un ļoti, ļoti spēcīgas emocijas. Un šis arī tāds viens gadījums, kas tāda, nu, zināmā mērā var teikt, nu, tā kā tautas nepakļaušanās kaut kādiem priekšrakstiem un norādījumiem, un kad kopkoris kopā ar to savu masu un pulku var panākt kaut kādas lietas savādāk, tā kā kurs uzskata, kā tam būtu jābūt pareizi. Un nu, šis ir tāds viens gadījums, kas man ir ārkārtīgi spilgti, iespiedies atmiņā. Un varbūt tas ir iemesls, kāpēc man tik ļoti gaismas pils patīk pašai dziedāt. Toreiz Ilze bija līdzi mammai Andai, kura dziedāja Haralda Medņa dibinātā korī. Šogad kopā ar Ogres senioru kori Altera Andas kundze piedalīsies arī dziesmu karos. Mēs dzīvojam ar manu meitu un viņu ģimeni blakus mājās. Citreiz paiet nedēļu mēs vienu otru neredzam. Varbūt pa logu, tā. Bet nē, nu tāpat es zinu, ka mēs esam kopā un ka mēs esam, bet tā ir daži cilvēki. Bet just kopību ar tūkstošiem, ziniet, tas ir kaut kas cits. Nu tas ir jāredz un jājūt, nevis jāredz. Ilze stāsta, ka kopš 1948. Gada dziesmu svētkiem līdz pat mūsdienām ik vienos svētkos piedalījies kāds no viņas dzimtas. Šogad Ilze ar vīru Jāni dziedās, bet viņu vecākās meitas dejos. Ja tā ir vērtība mums, tad... Mēs gribam, lai tā ir vērtība arī mūsu bērniem. Jā, tas ir likumsakarīgi un pieņemam, ja, kad mums... Neteiksim, gribās, nu, lai tā ir vērtība arī bērniem, bet nu, kad nu, ir gandarījums, kad... Tā ir vērtība arī bērniem. Kad bērni bija mazi, Ilze dziedāšana bija atlikusi malā un vēroja dziesmu svētku koncertus no skatītāju rindām. Lai cik tie skaisti, svētkus nesalīdzinājumi krāšņākus dara piedalīšanās tajos, viņa uzskata. Anda Boša, Olavs Peršavits, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.